Labdien, Ventspilī atkal. No mums būs. Tikai lietas nelīst. Kā nu kurā vietā? Nu, kas tad mums tagad notiek? Kārtējā banka sabruka? Pensionāri nauda būtu. Šādās situācijās valdībai būtu jāuzņemās atbildība un jāizstāv savu tautu, savu pensionāru. Jo šī valdība nesaproti, ka viņus tā kā ievēlēja tie pensionāri. Tie ir tie, kas katreiz iet uz tām vēlēšanām. Kad tikai nav kādu pakaļ. Nu, tas nozīmē, ka tiešām pensionāri to naudiņu sākas glabāt Burkas bankā vai Zemes bankā, kam savs namiņš. Un cik no tām pensionārām tā nauda paliek pāri? Tas ir tikai izdzīvošanai. Tad noteikti ir jāpadomā, kas ir jādara, lai nebūtu pensionāri slimi, lai viņi varētu pakustēt, lai nebūtu jāliek mākslīgas gūžas un ceļi un muguras. Un tad padomāsim, kāpēc mums ir aiztaisīts tik daudz skolas, kuras var pārvērst par senioru naviem. Bet ne jau, lai gulētu un ārstu, vai kustētos, stādīt dārzu un dzīvot komunā. Ā, tas būs grūti! Mēs nemākam dalīties. Neviens. Mums ir žēl. Žēl vecs grabaļš, žēl vecs mants. Nu, neko nevajag žēlot. Nožēlot var tikai to, ko mēs neesam izdarījuši. Nākošā aktualitāte. Vai tiešām visa Latvija maksās par rīdzinieku braukušanu pa velti? Es neesmu mieru. Un es domāju, ka jūs arī ne. Nu, mums ir tiesības teikt nē. Un mēs šīs tiesības izmantosim. Tad, ko ir vērts tāds premjers un valdība, kas neko nedara savus tautas labā? Kas domā, ka tik lielāks budžets un vairāk naudas, bet ticiet man, nevajag ne lielāku budžetu, ne vairāk naudas un lielākus nodokļus, visu vajag samazināt, jo mēs esam maz. Un tā darbspējīga vēl mazāk. Nu, sliņķi arī ir, protams. Bet viņi ir visur, viņi nav tikai Latvijā. Tātad mums vajag cilvēks, kas vada valsti un prot taupīt un māk pateikt skaistēkumu, šito mēs nevaram atļauties. Bet mums ir apetīti valdošiem tādu kā Amerikā. Mums vajag to, mums vajag šito. Nu, tad tās ģimenes jau viss būtu izbraukuši, kas dzīvo tā, kā viena daļa ņem kredītus un dzīvo nost. Noēd. Cērt mežus un noēd. Pelna lielu naudu un kaut kā neredz, ka radīta ir rūpniecība par šo naudu, par šo miljardieru un miljonāru naudu. Mums nav. Mums nav. Mums grib pelnīt naudu bez strādāšanas. Nesanāks, mīļa. Nesanāks. Jā, krīze jau praktiski ir klāt un būs vēl lielāk un nopietnāk. Bet ir tā labā ziņa, šai zemē neviens nekad nav no bada nomirs. Un, ja gribat, lai ir laba veselība, tad nevajag tik daudz ēst. Un to gaļu ritīgi nevajag daudz. Un, ja mēs vairāk kustēsim un smiesimies, ja mēs vairāk mācēsim noticēt paši sev, mums būs labāka veselība, jo mums nebūs jābaidās. Es strādāju ļoti, ļoti slimiem cilvēkiem. Un, ko es varu palīdzēt? Es varu palīdzēt viņam tikt vaļā no bailēm un iemācīties ticēt sev. Es to daru. Tātad esmu arī skolotājs. Kā viens topošs dakteris savai mammai saka, ka viņš netic rūķīšiem, bet viņš pajautā, ko Anita teica. Un, kad mamma izstāst, viņš saka, viņam to mācot psihiatrijā. Un tad jau viņa ir gudra. Jā. Jā, es dzīvēsim visu mūžu mācījusies. Bet nevienā skolā. Pati. Mamma, es braucu? Jā. Tur jau ir tā lieta, ka jāmācās no kaimiņa, no senčiem. Arī jāmācās no tiem, kas dzīvo aplam. Tad mēs zinām, kā nevajag darīt. Jo to, kā nevajag, jo mēs tagad redzam. Mēs neesam tauta, kam visu vajag. Mums vajag drošības sajūtu. Mums ir iedot brīnišķīga vieta šī zeme, tā citur nav nekur, un to saka tie, kas šeit brauc ciemos, un kā turisti. Bet ne jau turistiem Rīga jārāda.
Viņa šobrīd smird. Ir jārāda Latvija. Un ir jārāda tas, ko spēj mūsu tauta. Arī saglabāt tās senās lietas un vietas, jo mēs protam sakopt savu apkārtni. Nu tad tuvākā laikā lūdzu sakopiet savu apkārtni, to, kas skar jūs personīgi. Metiet ārā nevajadzīgas lietas un nevajadzīgas domas, tas jums nav vajadzīgs. Un kaliet plānus. Man ir šis sapnis. Un pasapņosim kopā. Es ļoti, ļoti vēlos, lai man tauta dzīvo kā viena ģimene. Lūdzu, esiet kopā ar mani. Lai šo sapni mēs varam izvest dzīvē. Paldies!